Mēs darām tā, kā varam, jo tā, kā gribam, mēs nekad nevarēsim. Ar tik šķietami pesimistisku uzsaukumu darbību sākus neatkarīgā radio tīrkultūra rīkotā audiovizuālā vasaras galerija. Jā, tā balstīta ideja par dažādu virzienu mākslinieku darbības prezentāciju konkrētā telpā un pievēršas tam, kā mūsdienās izprotam mākslinieku rezidences funkcijas. To, cik nežēlīgi mēdz būt realitāte, projekta dalībnieki izjuta ļoti tieši, jo nedēļu pirms vasaras galerijas atklāšanas tika palūgti atstāt telpas, kurās arī bija plānots darboties un radīt mākslu. Projekts tomēr ir sācies, un plašāk par to tad arī kolēģe Dagnija Neimane Vēvere. Inga Baušķinieka izvēlētā mūzika, ko viņš pats arī atskaņo improvizētā radio tīrkultūra studijā, ir kā starta šāviens. Studija iekārtota bijušās bioloģijas fakultātes telpās Konvalda bulvārī. Tagad tās pieder Mākslas akadēmijai, un tieši šeit arī turpmāko mēnesi būs rezidence 4 jaunajiem māksliniekiem, arī mūziķiem un audio performanču veidotājiem tīrkultūras audiovizuālajā vasaras galerijā. Galerija vēlas uzsvērt telpas nozīmi mākslinieckās jaunradas procesā un aicina māksliniekus darbus radīt uz vietas. Mēs arī vēlamies uzsvērt, ka mākslas tapšana ir ārkārtīgi tāds laikietilpīgs process, kas pieprasa ļoti lielu iedziļināšanos, un daļa no tā ir arī domāšana, daļa no tā var būt arī kaut kāda atkāpšanās, mazliet sevis un citu pavērošana. Iezīmētas vietas, kur taps māksla. Linda Vilka, Laimdota Malle, Atis Jākapsons un Pēteris Vīksne aicina ikvienu interesentu nākt un klātienē vērot viņu radošo procesu. Savas idejas viņiem gan nācās koriģēt, jo sākotnēji kā norises vieta tika izvēlēts Vidzemes tirgus, piena un gastronomijas paviljons. Nedēļu pirms galerijas atklāšanas mākslinieki uzzināja, ka tirgu tomēr radīt mākslu nevarēs. Mums nozaga telpas, un es mēģināšu viņus nozagt atpakaļ. Tāpēc es uzbūvēšu šeit tādu palielu konstrukciju, kas būs principā vizuāli atgādinās par tām telpām, un tā saruna ir par to, ko nozīmē tajā laikmetīgajā mākslē tā piešķirtā telpa, kur, un cik viegli ir viņu pazaudēt. Un ka īstenībā tā ir tāda šķīstoša sajūta, ka tev ir projekts, un tu ilgu laiku viņu plāno, un daudz cilvēku strādā un iesaistīt. Un tad pēkšņi kāds pasaka, ka viss, ka tās telpas vairs nav. Mākslinieckā brīvība sākas brīdī, kad tevi izmet no telpām, saka Pēters. Bet Linda Vilka uzskata, ka mākslinieckā brīvība ir patiesums pret sevi. Viņa arī pārdzīvo telpu jautājumu, bet ir gatava piemēroties apstākļiem. Tā iepriekšējā vīzija mazliet tiek izmesta pa logu, diezgan brutāli. Un tad šeit atkal tā jaunā reakcija ar vietējo eksistējošo šo vietu, un tad doma ir tai mākslē ļaut gan iekļauties apkārtējā vidē, gan mazliet tā, nu, mistiski varbūt uzaicināt, ielūkoties dziļāk. Viens no galerijas uzdevumiem ir pieredināt sabiedrību pie mākslas kā procesuālas vērtības, tāpēc līdz ar vizuālajiem māksliniekiem šeit būs iespējams mākslu novērtēt arī caur radio klātienes performancēm. Katru dienu būs kāds cits mūzikas entuziasts, kurš izvēlēsies, ko tajā dienā atskaņot. Viņš arī izvēlēsies, kas būs tie cilvēki, kur tajā dienā uzspēlēs. Tāds ļoti, ļoti brīvs mikrofons tādā ziņā. Galerija darbosies līdz 19. augustam un interesanti aicināt to apmeklēt klātienē vakaros no trešdienas līdz sestdienai no 18. līdz 23. nākot no Rīgas kanāla puses. 2. augustā te risināsies arī publiska diskusija par laikmetīgās mākslas pieejamību un pieņemšanu un kultūras telpu nepietiekamību. Dagnija Neimane Vēvere, Jānis Kolbergs, Latvijas televīzija.